7 no 19 Jelgavas novada domas deputātiem iesnieguši priekšlikumu sasaukt ārkārtas sēdi, uzsverot, ka novadam beidzot vajadzīga politiskā vadība. Ārkārtas sēde sākas cerīgi, priekšsēdētāja amatam izvirzot divus kandidātus. Bijušais novada domas priekšsēdētājs Madars Lasmanis izvirza partijas biedru no Latvijas attīstībai Emīlu Dobrāju. Savukārt Jānis Kažotnieks no Latvijas zaļās partijas izvirza savas partijas biedru Andri Ozoliņu, kurš savulaik vadījis Ozolnieku pašvaldību. Balsojuma rezultāti par Emīlu Dobrāju nodotas 6 balsis, par deputātu Andri Ozoliņu nodotas 8 balsis. Otrajā kārtā balsošana notiek tikai par vienu kandidātu Andri Ozoliņu, taču arī šoreiz viņam neizdodas savākt 10 balsis, kas būtu nepieciešamas ievēlēšanai. Par Andri Ozoliņu nodotas 8 balsis, līdz ar to domas priekšsēdētājs nav ievēlēts. Lai gan rīt jau 4. Mēnesis bez politiskās vadības, visu šo laiku domas sēdes tiek noturētas. Darbu bez priekšsēdētāja vairāk Jelgavas novada deputāti raksturo kā stagnāciju un pat purvu, norādot, ka bez politiskās vadības un koalīcijas nav iespējams pieņemt pašvaldībai svarīgus lēmumus. Atslēgas vārdi, ka nav pozīcijas domē un katrs jautājums tiek skatīts individuāli un nav prognozējami rezultāti. Kā redzam, nekas nav stabilāks kā stabilā purvā. Vairāki deputāti uzsver, ka pa šo laiku sakrājušies sarežģīti darbi, gan saistībā ar komunālo uzņēmumu, gan veselības centru. Tie pašlaik netiekot atbilstīgi risināti. Vispriekšsēdētājs strādāt sarežģīti, tuvojās laiks, kad vajadzēs strādāt pie 25. Gada budžeta. Protams, ka tas sarežģīti. Politiskās vienošanās neesamība un šis tāds, saucamēs, varbūt varas vakums, viņš to darbu krietni apgrūtina, jo attiecīgi, ja mēs cenšamies iet no balsojuma uz balsojumu un tie viedokļi radikāli atšķirīgi, es domāju, ilgtermiņā mēs tā strādāt nevaram. Visticamāk sarunas turpināsies un viņām ir jārezultējās agrāk vai vēlāk ar to, ka domas priekšsēdētājs tiek ievēlēts. Kad tas notiks, neviens nespēja prognozēt, un lai gan saimai ir tiesības ar likumu atlaist domu, ja tā nevar ievēlēt priekšsēdētāju 2 mēnešu laikā, tas nav pienākums. Varam man būtu jāiesaistās, būtībā arī to, ka ja domas priekšsēdētāji vietnie izpildītāji nevarēja sasaukt šo sēdi 4 mēnešos, tad to var izdarīt varam ministrs. Šādai te sēdē vajadzēja notikties jau pirms mēneša, pirms 2, pirms 3. Par pašvaldību uzraudzību atbildīgā ministrija sola vērtēt, vai domas priekšsēdētāja neapstiprināšana varētu liecināt par pašvaldības domas rīcības nespēju. Domas atlaišana pašlaik neesot dienas kārtībā. Zandozo Valodīgus Graudiņš, Latvijas televīzija.